apgaismojums, enerģiska mūzika un sportiski jaunieši. Trīs lietu kombinācija, lai nakts turnīra streetbola sacensības Jēkabpilī varētu sākties. Sacensībās piedalījās 15 komandas, kuras no 9 vakarā līdz pat 3 naktī bija gatavas cīnīties uz laukuma. Tā ir arī odiņa, tas, kur viņa ir naktī, jo tas tomēr, nu, vairāk vai mazāk viņi ir basketbolisti visi. Treniņi ir pa 3 un tā, bet nakts ir tā vieta, kad arī vairāk vairāk grib uz kaut kur ballīti aiziet, un šeit ir ballīti, tā kā sporta ballīti šeit. Ļoti pozitīvs pasākums. Vismaz jaunieši nodarbojas ar sportu, nevis sēž mājās pie datoriem, un tas ir daudz veselīgāk. Labāk neiziet gulēt te, nekā neiziet gulēt mājās pie datora. Lielisks pasākums, vieta, kur sajēt kopā jauniešiem un uzspēlēt basketbolu. Vai nebūs grūti spēlēt, jo tomēr jau būs vēlas nakts stundas un tad ir jāiet jau gulēt? Manuprāt, nē, jo jaunieši ir gatavojušies tam un būs lieliski. Tāpat bija padomāts arī par konkursiem un īpaši sarūpētām balvām turnīra dalībniekiem un līdzjutējiem. Vēl no jauniem iestajām lietām. Ir lūk šī fotosiena, pie kuras nofotografējoties mēs dodam iespēju piedalīties nakts izlozē. Un šīs nakts laikā mēs izlozēsim 8 biļetes uz Dinamo Rīgas spēli 15. novembrī pret Omskas Avangardu. Jēkabpilī pirmo reizi nakts turnīrs streetbolā notika aizvadītajā gadā. Vērojot sportistu lielo atsaucību, jauniešu domas pārstāvjiem bija skaidrs, ka šāds pasākums noteikti jārīko vēl. Reāli piekdienas Jēkabpilī jauniešiem tiek pavadītas nu, kaut kādos burziņos, tusiņos, nu tā pa mājām lielākoties. Nu vai, protams, tie, kas ir pilngadīgi, tie aiziet uz kādu klubu un tā tālāk. Bet šādi pasākumi nakts laikā Jēkabpilī notiek ļoti reti. Un, nu, laikam tāpēc jau arī šeit ir tik daudz cilvēku un tik daudz atsaucīgo. Un es domāju, ka šī kļūs par mūsu jauniešu domes tradīciju. Nakts turnīra sacensības ir kā apliecinājums tam, ka jaunieši var atpūsties gan netradicionālā, gan arī veselīgā veidā.